tiešām es domāju, ka šī saruna būs labvērtīga. Jo jūs paši varēsiet pakalkulēt, redzēt, kā tas notiek reāli Latvijā, un kas notiek ar mūsu pensiju sistēmu, un kādas jums ir iespējas. Un ja jūs kaut kur strādāsiet, vai strādājat, vai būsiet darba devēji, tas viss jums ļoti noderēs. Un, protams, arī viss, kas notiek, un kā plānojās, un kā notiek valsts pensiju sistēmā, pirmajā un otrajā pensiju līmenī. Iespējas Hongkongā, īpaši no Latvijas.